Hei, mani sauc Viktors, un šajā video es jums izstāstīšu par vietni v3schools.com un arī par savu vietni tsfoju1.sv, sākumā par v3schools. Un tā, pirmais, kas šeit ir, atverot šo vietni, ievadot šito adresi, jums būs šitāds rezultāts. Tā kā mēs esam web dizaineri iesācēji, tad sākumā mums interesē HTML, rekurtē Learn HTML un CSS, Learn CSS. Par šīs weblapas baigi ir dažas funkcijas, par kurām gribu izstāstīt. Pirmā, izvēlamies Learn HTML un te ir ar vienkāršo 4.01 versiju HTML ir. Kas saka, raksti ievads, kādi ir editori, HTML bāzes, HTML elementi, atributi, galvenais paragrāfi, teksta formatējums un tā tālāk. Šito vietni es jums iesaku izpētīt. Kāpēc? Pirmais, kā redzat, te ir try it yourselves. Ko tas dot? Mēs nospiežam try it yourselves. Un rekur atveres try it editors. Un kas te ir forši? Piemēram, mēs gribam mācīties web dizainu. Un lai pašas bāzes apgūt visātrāk, ko mēs daram? Iekopējam. Piemēram, uztaisam, ka tas nav H1, bet headings 2. Un piemēram, te ierakstam 2. Spiežam šito podziņu Submit Code un kā jūs redzat, ir uzreiz rezultāts. Piemēram, ja skatīties pa tēmām, tad sākumā ir bāze. Nu labi, piemēram, paragrāfi. Tad trējot editora, te ir jau, redzat, viens paragrāfs ir jau ir. Ko mēs varam izdarīt? Mēs, piemēram, izvēlamies. Kopējam. Un, piemēram, šitam uztaisam tādu lietu, ka parametru elegan un viņam iestatam vērtību center. Tagad atjaunojam kodu un, kā redziet, ir paragrāfs izlīdzināts pa centru. Šeit mēs varam, piemēram, pierakstīt elegan right. Un uzreiz kaut ko mēs samainījām kodā, source kodā, uzreiz ir rezultāts. Tāpēc šito lietu jums, kas saka, iesaku izmēģināt. Un pašas bāzes labāk mācīties izmantojot šito variantu. Jo jūs kaut ko iemācāties, uzreiz ierakstat, apskatāties un tā tālāk. Kāda ir vēl ļoti laba funkcija? Piemēram, šobrīd es lietoju Firefox. Es šeit izvēlos augšā. Tieši, kad jūs esat izvēlējušies to tēmu, kuru jūs gribat mācīties, nospiešat un tad te augšā būs iespēja Select Language. Un no valodām var izvēlēties Latvijam. Un tad visi web lapas saturs tiks pārtulkots latviešu valodā. Protams, ja runāt tā vispārīgi, tad tulkojums nav pārāk labs, bet kopumā to jēgu var saprast. Bet ja jums nepatīk un jūs gribat, lai tas teksts ir tiešām optimizēts latviešu valodā, tad jūs varat iet uz manu vietni, tsfoju1.sv. Piemēram, jūs sākat mācīties HTML, izvēlamies tēmu HTML. Un te ir raksti par HTML, visi, kas ir uz doto brīdi. Un, piemēram, HTML atributi. Mēs atveram lasi tālāk. Un te, kas saka, ļoti liela daļa no materiāla ir no v3schools, bet es to esmu optimizējis tā, lai gala lietotājiem to vieglāk būtu saprast. Un tā. Bet šeit ir arī raksti, kuras pilnībā es pats esmu uztaisījis. Tieši par HTML, un kas tas būtu? Te
ir vēl lapu var izvēlēties, un šita HTML galvenā tegi un parametri ir divas daļas, viens kaut kas atkārtojas, kaut kas ne, bet to jūs jau paši varat apskatīties reāli, ja jums tas interesē. Un tā pirmais, V3 skolas vietne, kur var pat pārtulkot uz latviešu valodu, piemēram, ja izvēlēmies Chrome, Google Chrome browseri, tad redziet, starta lapā nav šitas podziņas language, bet tikko jūs izvēlaties noteiktu tēmu, tad noteikti jāparādās šitai podziņai, jūs spiežat atkal izvēlaties Latvijan, un saturs tiek pārtulkots latviešu valodā. Nu, tas ir kopumā viss, ko es gribēju šitai video izstāstīt. Paldies par uzmanību!